Baleta zvaigznes atkal uzmirdzēs Jūrmalā. Un tas būs jau pavisam drīz. Parīt, jeb sestdien Dzintara koncertzālē, kad publikai slavenu baleta fragmentus arī pašmāju horeogrāfu veikumu, būs iespēja baudīt jau 23. reizi. Kādas tikšanās šogad piedāvās startautiskais baleta festivāls Baleta zvaigznes Jūrmalā? Mēs uzrunāsim sarunā ar festivāla māksliniecisko vadītāju Aivaru Leimanu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Festivāls jau trešajā desmitgadē, faktiski jau 23 reizes, cik jauneklīgs, kā jūs teiktu, tas ir savā garā un lokanībā, kā jau baletam pienākas. Ne, nu, laiks skriem briesmīgi, it kā tikko beidzās iepriekšējais festivāls, nu jau klāt nākošais. Bet, nu, formāts, kā es saku, nemainās. Ideja paliek tā pati. Pirmkārt, iepazīstināt Latvijas skatītājus ar pasaules vadošo horeogrāfu darbiem. Tas būtu viens. Slavena klasisko padedē izpildījums virtuozā izpildījumā, pasaules zvaigžņu virtuozā izpildījumā. Tie fragmenti no mūsu pēdējiem nacionālā baleta izrādēm un mūsu horeogrāfu jaunākie darbi. Par to jauno gribu jautāt vairāk. Kā jūs raksturot, kas pat labāk aktuāls dejas baleta pasaulē ir? Kā mainās tendences? Nu, es uzskatu, ka klasiskais balets tomēr ir mugurkauls, uz kā viss turās. Un tālāk jau nāk viss pārējais. Un ļoti, protams, attīstās arī laikmetīgais balets. Ir ārkārtīgi daudz pasaulē interesanti horeogrāfu. Un tāpēc es cenšos katreiz kaut ko jaunu un jaunu atvest uz Jūrmalu. Cik daudz vispār tā konkrēti Jūrmalas skatuves uzmirdzēšana būs atšķirīga no tā, ko cilvēkiem Latvijā ir ikdienā iespēja redzēt. Proti, tas ir tāds no ar kārtu, cits jau līmenis un cita daudzveidība, vai kā jūs teikt? Nu, teiksim, ir tāds pasaulē top horeogrāfs Marko Geke. Nu, šoreiz mēs redzēsim vesels trīs viņa darbus Jūrmalā. Divus solo un vienu duet. Mēs nezinām tādu horeogrāfu kā Aleksandru Abdukarīmovu no Berlīnes. Arī ļoti interesanti darbi viņiem ir. Mēs redzēsim mūsu pavisam jaunos horeogrāfus Anni Kopštāl, Spersels pirmos soļus horeogrāfē, Izabela Manastirska, Urtāna, no Elz Lehmann, nu jau var teikt, jau ir pieredzējis horeogrāfu. Bet nu, katru gadu gribas ar kaut ko pārsteigt jaunu. Starp citu, jā, nu, vienmēr arī festivālu, startautisku festivālu organizatoriem ir tas jautājums, kā dabūt dalībniekus šurp uz Latviju. Kā ir? Vai nākas daudz pierunāt, skaidrot joprojām, vai tomēr mēs esam arī pietiekami pazīstams vārds? Ja tas būtu sezonas laikā, nebūtu nekāda problēma, bet atvaļinājuma laikā ir drusku problēma. Visiem tomēr gribas arī atpūsties, vai ne? Bet nē, nu kaut kā jau 23. Gadu pēc kārtas izdodas. Jūs jau pieminējāt dažus vārdus, cik no valstu viedokļa vai no ārzemju viesu, no tās geogrāfiskās daudzveidības viedokļa būs baletā pārstāvju? Tas ir, kā to skaita? Nu, teiksim, balerīna no Vācijas, bet viņi francūziet. Tas pats arī dejotājs no Vācijas, bet viņš ir šveiciets. No Berlīnas ir mūsu Evelīna Godunova, kas pašlaik to vien dar, kas visiem pasaules galā koncertiem braukā. Globāla māca. Jā, viņas partners ir rumāns Dinuta Mazlakaru. No Polijas Patriks Valčaks, tas gan ir Pols, bet viņa partneri Činā Ralizade gan nav. Nu, tagad viņi visi diezgan ir pasaules pilsoņi. Jā, diezgan liela tā daudzveidība. Ir kaut kāda tāda vēl nu, tāda īpaša zvaigznīte, ķirsītis, āķītis, ko jūs vēl gribētu no savas puses pamest? Jo es saprotu, ka tiem gardēžiem, kas labprāt baletu gribētu nākt skatīties, jau nu, viss būs saldais ēdienas, bet nu, nešu no Aivara Leimaņa puses. Nu, Evelīna, mēs esam redzējuši tagad baleta 100 gadus koncertā, bet Evelīna Godunova tiešām sen nav bijis šeit. Labi, lūk, mums ir arī vien vadlīnija vēl iedot arī no mākslinieckā vadītāja. Paldies, ka radāt iespēju šorīt atnākt, un es noteikti ceru, ka atlikušajā laiciņā līdz sestdienai, nu, ka tas pamats jau ir salikts, un ka jums galva tik briesmīgi vairs nekūp, varbūt kā pirms tam, lai gan kūpēs, jo noteikti tāpat tas ir. Labāk, lai nekūp. Mazajos darbos. Paldies par sarunu šorīt. Paldies liels. Tik tā saruna par Startautisko baleta festivālu Baleta zvaigznes Jūrmalā, kas būs 5. augustā, nu, faktiski jau parīt tepat Jūrmalā.